Kā jau Regula to no mums prasa, es vēlreiz jūs informēju, ka šis pasākums tiek filmēts. Un līdz ar to materiāls būs pieejams internetā, tāpēc ņemiet lūdzu to vērā. Šajā vakarā es vēlētos mūsu kopīgām pārdomām apstāties pie tēmas, kas pirmā brīdī izklausīsies varbūt mazliet dīvaini. Un tomēr tas jautājums ir tāds, kā mums savienot ticību Dieva mīlestībai pret mums ar mūsu garīgās izaugsmes imperatīvu vai prasību. Vai kā mums savienot Dievu mīlestību ar garīgo izaugsmu? Un kā jau teicu, pirmā brīdī liekas, vai tā vispār ir pretruna, par ko ir runa, kāpēc ir šāda jocīga tēma jāceļ. Bet es uzdrošinos jums apgalvot, ka savā ziņā tieši šis temats, par ko es šovakar gribu parunāt, ir viens no ļoti, ļoti svarīgiem mūsu garīgās dzīves aspektiem. Un neskaidrība vai kaut kādi pārpratumi tieši šajā jautājumā cilvēkiem rada ļoti daudz grūtību, ļoti daudz arī tādu personīgu raižu un bēdu. Un tāpēc ik pa brīdim, tad, kad mēs runājam par meditēšanu, tai skaitā mums ir vērts šos jautājumus uzdot. Proti, par kādu pretrunu es runāju? Kas ir tas tā lietas būtība? Lietas būtība ir tāda, ka, ja jūs lasīsiet dažādus garīgos avotus, un ar dažādiem es saprotu ne tikai tos, kas ir kristietības iekšienē, bet, nu, kā jau mēs dzīvojam tādā laikā, kurā mums informācija ir brīvi pieejama, mēs droši vien esam saskārušies ar dažādu tradīciju, dažādu filozofisko ieviržu tekstiem. Un, ja jūs viņus lasīsiet, tad, lai viņi man piedod šie dažādi autori, ja es esmu pārāk vienkāršots, un, protams, es tāds esmu šai brīdī, kad es to teikšu, es tomēr atļaušos apgalvot, ka jūs sastapsieties ar diviem tādiem lieliem zariem vai lieliem tādiem strāvojumiem šajos tekstos. Un tas viens strāvojums būs apmēram tāds, kas sacīs, ka garīguma pamatideja ir mācīties sevi un savu dzīvi tā pa īstam pieņemt, akceptēt. Mācīties saprast, kā mēs arī esam kādās no šīm reizēm daļā vismaz pieminējuši, mācīties saprast, ka mēs katrs esam šīs realitātes izpausme, un tas nozīmē, ka kaut kādā ziņā garīguma centrālais temats ir par to, kā vēlreiz pieņemt, akceptēt, līdz galam izlīgt ar šo realitāti un saprast, ka tādā dziļākā nozīmē, mēs visi esam, jā, Dieva mīlēti, Dieva pieņemti, Dieva gribēti. Varbūt autori nelieto šo vārdu Dievs, varbūt viņi izmanto kādus citus terminus, bet tā pamatideja ir, ka grēks ir kā reizi pārmērīga cenšanās būt kaut kam citam nekā tu esi. Tā ir kaut kāda iedoma, ka tev ir jābūt kaut kur citur, jādara kaut kas cits, tā vietā, lai tu ieraudzītu, ka tu jau esi tas, kam tev ir jābūt. Un būs daži autori, kas tieši tā arī teiks, ka, ja mēs vispār varam mūsdienu valodā pārtulkot jēdzienu grēks, tad tā ir tieši šī ilūzija, ka mēs esam kaut kādā ziņā pēc būtības slikti, ļauni, grēcīgi, ka mums būtu jāmainās. Ka tieši tas ir tas grēks, iedomāties, ka mums ir kaut kā jābūt konfliktā ar sevi un pasauli. Bet īstenībā visa māksla ir atrast šo mieru. Mieru ar to, kāds es esmu. Un turpat līdzās vai blakus būs cits liels zars, cilvēki, kuri sacīs, garīgums tas nozīmē apzināties savas ēnas, garīgums nozīmē apzināties savu grēcīgumu, apzināties visas tās lietas, kuras mūsos ir neizgaismotas, mūsu pagātnes traumas, mūsu grēku Dievu priekšā. Un garīgam būt tas nozīmē mainīties, garīgam būt tas nozīmē augt, garīgam būt tas nozīmē nepalikt pie tā, kas mēs esam, nemitīgi iet uz priekšu, nemitīgi saprast, ka mums ir iespēja un pienākums savā ziņā ar šīm savām ēnas pusēm strādāt. Un atkal tur varētu būt dažādi vārdi lietoti, bet tā tad ideja, ka man ir jāaug, ka man ir jātop par kaut ko vairāk, nekā es šobrīd esmu. Un es nezinu, kā tas ir jums, bet
man jāatzīst godīgi, ka tad, kad tu šīs divas lietas noliec blakus, tās nav nemaz tik ļoti vienkārši savienojamas lietas, ja jūs tā mazliet aizdomājaties. Un interesanti, man liekas, ka dažādos dzīves posmos mums uzrunā dažādi šie virzieni vai šī literatūra, vai šīs aicinājums. Pavisam noteikti ir kaut kādi posmi, ka tev liekas, nē, bet nu tā nevar būt, ka man vienkārši ir jāsēž un tagad jāpieņem viss un jāsamierinās ar visu un jāsaplūst ar visu. Nē, es taču esmu cilvēks, man vajag augt. Un cik labi, ka kāds pasaka, nē, tu drīksti būt ar pārliecību, ka tu var mainīties. Tev ir jāaug. Un ir kādi citi brīži, kad tu esi audzis, ja tā drīkst teikt. Tu esi lauzis sevi, apmeklējis visādus seminārus, klausījies visādas interesantas lietas. Un tu saproti, ka īstenībā tādā veidā mieru tu atrast nevarēsi. Jo kaut kādā ziņā tu visu laiku atrodies šajā pasaulē ar šo iekšējo konfliktu. Nepieņem pats sevi. Ja tu nepieņem pats sevi, kā tu vari pieņemt šo pasauli? Kā tu vari sadzīvot ar citiem cilvēkiem? Un tanī brīdī tev sāk krist uz nerviem visi tie, kas saka, vajag augt un vajag pilnveidoties un vajag tur nezinu kur tikt, jo tāpēc, ka īstenībā tu saproti, pirmkārt cilvēki nemainās, vai ne? Sākās viss šitas te, ka tu jau skeptisks paliec, arī uz sevi skaties un saproti, ka raksturs jau turās, ļoti stabils un tā. Un ko tad īstenībā, ko man tagad vajag darīt? Man vajag vienkārši beidzot pieņemt sevi. Dažādās dzīves situācijās mūs uzrunā dažādas lietas. Un šīs lietas ir ļoti grūti savienojams. Un ir tas tiešām jautājums. Ja es esmu mīlēts un pieņemts un labs tāds, kāds es esmu, un tad ejam mājās, nu tā ko te vēl te pilnveidoties? Un savukārt, ja man ir jāaug, tad par kādu tādu visa pieņemšanu un mīlestību jūs varat runāt. Jo redziet, kaut kādā ziņā mēs visi arī intuitīvi jūtam, ka tā īstā mīlestība jau nozīmē to, ka kāds mani pieņem tāpēc, ka es esmu, un pieņem tādu, kāds es esmu. Esat dzirdējuši šo formulu neskaitāmas reizes. Pieņemt sevi, pieņemt otru tādu, kāds viņš ir. Kā to savienot? Un kā jau teicu, tā ir ļoti, ļoti svarīga tēma, tāpēc, ka lielākoties mums tas neiet kopā, lielākoties cilvēki strīdās, kas tad ir pareizā koncepcija. Bet šovakar es gribētu vienkārši pievērst jūsu uzmanību, ka tā ir ļoti sena problēma, ļoti labi apzināta problēma, un dažādos veidos cilvēki ir mēģinājuši uz to atbildēt. Un es nesaku, ka man izdosies kaut kādu galēju atbildi šovakar uzkonstruēt, bet es saku to, ka es vēlētos šovakar pievērst jūsu uzmanību, jo šai problēmai, jo tad, kad es domāju par meditēšanu, meditāciju, ir ļoti nosvara, atceraties, esam kādās reizēs to pieminējuši, ļoti nosvara, ar kādu iekšēju attieksmi vai tādu ievirzi tu meditē. Un te atkal ir divas iespējas, draugi, ne? Vai es nāku ar to sajūtu vairāk vai mazāk, ka meditēt nozīmē, pārtraukt visus tos manus skrējienus un stresus un centienus sev pilnveidot un beidzot nonākt līdz tam līmenim, kurā es drīkstu būt tāds, kāds es esmu, un uz mirkli es varu atpūsties līdz ar to un atlaist spiedienus vaļā. Vai atkal otrādi? Es meditēju tieši tāpēc, ka es vēlos panākt kaut kādu izaugsmu, panākt kaut kādu transformāciju, kaut vai nezinu to pašu apgaismību iegūt vai sazinu, ko nu katrs tur domā. Kristīgā kontekstā droši vien mēs gribam pilnveidoties. Ir nosvara šos jautājumus uzdot. Un rietumos, es tikai jums atgādināšu valodu, kas ir daudziem kļuvusi ļoti sveša, bet ko ir vērts atcerēties. Rietumos risinājums, kā šo problēmu vai šo pretrunu kaut kā savākt, ir bijis tāds diezgan mehānisks savā laikā. Un šis risinājums izraisīja kristietības lielo šķelšanos, ko mēs pazīstam zem vārda reformācija, kur faktiski mēģinot kā reiz atbildēt uz šiem jautājumiem. Kristieši savā starpā tā arī neatrada vismaz uz to brīdi kaut kādus vienojošus formulējumus. Un aizgāja mazliet katrs uz savu pusi, un tad jau vēlāk ir ļoti grūti to savākt, jo katram veidojas viņa tradīcija, viņa struktūras, un tās ir gribošas noturēt pašu sevi un vairs negrib sarunāties savā starpā. Bet šie divi termini ir ļoti palīdzoši, manuprāt.
Un tādā ziņā es kā luterāns, no kura arī no Lutera arī nāk šie divi termini, šis nošķīrums starp viņiem, es uzskatu, ka kaut kas šajā mūsu tradīcijā ir ļoti tāds palīdzošs. Un es vienkārši gribētu, ka jūs paklausaties un mēģināt tā priekš sevis to, ko savā laikā reformācijas tēvi mēģināja pateikt, izlaižot to caur sevi un mēģināt saprast, kas tā viņu domāšana bija. Un proti, Luters bija visā visumā, ja mēs tā no šodienas viedokļa uz viņu skatītos, ļoti tāds depresīvs un trauksmens cilvēks, maigi sakot. Es pieņemu, ka viņš būtu mūsdienās lietojis kādus atvieglojošus preparātus, ja? Vai vismaz viņam būtu ieteikts to darīt. Bet vai nu par laimi, vai par kā lai to nosauc, tobrīd tādu nebija, izņemot varbūt Bavārijas alu un tā. Starp citu viņš, nu jā. Bet vārds sakot, Luters bija cilvēks ar ļoti lielu iekšēju jūtīgumu pret šiem jautājumiem. Un viņš saprata tieši šo problēmu, ka īstenībā, ja viņš grib būt tāds godīgs šī garīgā ceļa gājējs, tad viņš atdurās pret sava laika baznīcas mācību, kas izklausās ārkārtīgi eleganti, bet kas darbojās tikai tad, ja mēs esam pietiekami nu, tādi nelīdz galam jūtīgi, teiksim tā. Un tā elegantā mācība bija tāda, nu, viss ir ļoti vienkārši. Dievs tev, protams, mīl, bet tā praksa ir tāda, ka tev ir jāizdara viss, kas ir tavos spēkos, tik cik tu vari. Un tad pārējo Dievs pieliek klāt, teiksim tā. Viņš jau negaida no tevis, ka tu izdarīsi kaut ko nesasniedzamu, neiespējamu, ne? Vienkārši izdara to, ko tu vari. Un, teiksim, pārējo tā Dieva mīlestība tad pieliek klāt, un tas ir tas, kas tas ir. Dievs gaida no mums maksimāli, ka mēs vienkārši esam, kas mēs varam būt. Un izklausās ļoti jēdzīgi, vai ne, tā kā, nu, vajag augt, un vienlaikus tur ir tā mīlestība, un tas apsolījums, ka tas, ko tu nevarēsi sasniegt, tas tiek kaut kādā veidā tev uzdāvināts. Bet Luters saskārās ar to, ka tā nav laba atbilde priekš viņu. Tāpēc, ka viņš ieskatīdamies sevī, saprat vienu lietu, ka formulējums izdari to, kas, ko tu vari, un pārējo tev uzdāvinās, vienu tādu godprātīgu cilvēku iedzena pilnīgā izmisumā. Tāpēc, ka, nu, piedošana, kur tad ir tā robeža, kur es esmu izdarījis visu, ko es varu? Un tagad es varētu teikt, nu tā, nu ne, es savu daļu esmu izdarījis, un tagad nāks Dieva žēlstība un vispār jau papildinās. Redziet, ja mēs neesam tādi ļoti jūtīgi, tad mēs diezgan ātri sev uztaisam to, pavelkam to līniju apakšā, un mēs sakam, nu, laikam vairāk es nevaru vienkārši, vai ne? Bet ja mēs esam godīgāki pret sevi, un jo mēs esam godīgāki pret sevi, jo mēs saprotam, ka šo robežu novilkt ir ārkārtīgi sarežģīti. Un principā tas viss beidzās ar to, ka Luters mēģināja tiešām, nu, tur visu savus grēkus, piemēram, izsūdzēt savam bikstēvam. Bet tad, kad viņš bija, kā leģendas to vēst, tad tur gandrīz divas stundas sēdējis un stāstījis un runājis visus sīkos smalkumos, lai nu it kā tagad to dvēseles mieru iegūtu un atstātu to visu nastu pie savu bikstēvu. Kad nākamajā brīdī pēc tām divām stundām viņš iziet ārā, viņš iet pa savu gaiteni uz savu celli, un jau nākamajā brīdī Štaupits dzird, ka viņš skrien pakaļ viņam atkal. Jo kamēr viņš ir aizgājis līdz cellē, viņam ir ienācis prātā vēl kaut kas, un pa vidam viņam kādas nepareizas domas ir ienākušas prātā. Un atkal tas ir jāsūdz, un atkal ir jāmēģina šis miers atrast. Un tāpēc viņš nāca pie secinājuma, ka nav variantu, ka īstenībā vienīgais veids, kā mēs varam šo garīgo dzīvi sevī veselīgi uzturēt, ir, ja mēs ļoti mehāniski, tobrīd ļoti mehāniski, nošķiram šīs divas lietas savā galvā. Un viņš ieviesa divus atsevišķus teoloģiskus terminus. Viens termins bija attaisnošana vai taisnošana ticībā, kā mēs viņu sakam. Attaisnošana Dievu priekšā. Un otrs termins bija svētapšana. Un viņš teica, ja tu gribi savā dzīvē neiekulties tādās problēmās, kādās es esmu iekūlies, un viņš tieši tādās tekstos brīžiem raksta, tad tev ir jānošķir šīs divas lietas. Un tev vienkārši tas ir ļoti labi savā prātā jāpatur, kā tādas no vienas puses pretruna, bet no otras puses, ja tu mazliet aizdomājies, tur ir kaut kāda dziļa loģika un harmonija. Un proti, kā pa ko ir runa? Šis pirmais iedziens attaisnošana, ņemts no Bībeles tekstiem, nozīmēja
attaisnošanu Dieva spriedumā, Dieva vērtējumā. Un proti, teiksim, daudz Bībeles teksti runā par to, ka vārds sakot, nu, lielais jautājums ir, vai mēs Dievu priekšā esam tādi, kas esam viņam pieņemami, respektīvi, nu, paplašināsim to mazliet mūsdienu valodā, vai mēs tiešām esam mīlami, mīlēti, pieņemami, kā tādi. Un, nu jā, Lutera laikā tā galvenā doma bija tāda, ka tu esi pieņemams tad, ja tu esi izdarījis to, ko tu vari, ja tu centies, tad tas tev tiek pierēķināts, ka tu esi tā, kā tev jābūt. Bet, kā jau teica, Luters uz savas ādas bija pārliecinājies, ka ja tas priekšnoteikums ir mana cenšanās, un ka tad, ja es cenšos, tad es esmu pieņemams, tad, principā, es naktīs nevaru gulēt, jo, ja es esmu godīgs pret sevi, vienmēr tas jautājums, kur tā mana cenšanās ir pietiekami dziļa. Un tāpēc viņš nāca pie atziņas, studējot dažus Bībeles tekstus, ka no vienas puses arī svētajos tekstos un Bībelē tiek ļoti skaidrs sacīts, ka tas iemesls, kā dēļ mēs tiekam pieņemti Dievu priekšā, vai attaisnot tātad Dievu tiesas priekšā, viņa vērtējumu priekšā. Nav tas, ka mēs cenšamies, vai vēl jau vairāk, ka mēs esam labi cilvēki, vai ka mēs tur atbilstam kaut kādiem cilvēcīgiem standartiem, bet tam ir tikai viens iemesls. Un tā ir šī viņa Dieva šajā gadījumā mīlestība. Taisnošana ticībā, kāpēc tiek pielikts klāt vārds ticība, ir, ka vienīgais, kas tev ir vajadzīgs, lai tu varētu būt drošs par to, ka tu esi Dievam pieņemams, ir tas, ka tev vienkārši tas ir jāzin, jādzird un tam jāuzticās. Respektīvi, mīlestība, kas tev tiek dāvināta, ir kaut kas, ko tu nevari nopelnīt un par ko tu nevari kaut kādā ziņā būt drošs, caur to, ka tu kaut ko dari. Īstenībā vienīgais veids, kas tev var iedot kaut kādu drošību, ir, ka tu vienkārši uzticies, ka šī mīlestība tev tiek dota, vai šī piedošana, vai žēlstība, vienalga, tev viņa tiek vienkārši dāvināta. Un es vēlos ļoti, mīļie draugi, jums likt pie sirds, ka šī lieta ir, izklausās varbūt ļoti teorētiski, bet viņa ļoti praktiska. Īstenībā stāsta par to, ka cilvēks savu to dziļāko vērtību nevar nopelnīt. Mēs kā cilvēki, protams, savstarpēji, nu, atrodamies tādās apmaiņas attiecībās, kur mēs kaut ko dodam un mēs pretī saņemam. Un tas mūs provocē domāt, ka arī šī esība vai realitāte kā tāda, Dievs, kā mēs šajās lekcijās to mēģinām interpretēt un saprast, ka arī tur ir tas stāsts par to, ka man ir kaut kas jādod, un es kaut ko saņemu pretī, un tad, attiecīgi, ja es dodu, tad es esmu tāds, kā man jābūt, un tad es tieku mīlēts. Bet Luters toreiz jau 16. Gadsimtā pilnīgi citā valodas sistēmā, pilnīgi citā domāšanas paradigmā nonāca pie šīs atziņas, ka īstenībā es nekad nevarēšu iegūt mieru, ja es nebūšu pārliecināts, ka mana esamība kā tāda jau tiek akceptēta un pieņemta kā laba. Stop! Tad, kad es saku, ka mana esamība tiek pieņemta un akceptēta Dievu priekšā kā laba, es neizdaru nekādus spriedumus par to, ko konkrēti es daru, un vai tas, ko es konkrēti daru, ir labs vai nav labs. Tas ir stāsts par to, ka pēdējā nozīmē tas, kas man ir radījis vai rada, jau tagad ir mani akceptējis, jo pretējā gadījumā es nemaz nebūtu. Pretējā gadījumā manas vienkārši šeit nebūtu. Tāpēc Lutērs sacīja, ka tai lielākajai vērtībai, tu vari, teiksim, tai sajūtai, ka tu esi vērtīgs, tu vari pietuvoties tikai caur to, ka tu uzticies, ka tev tava dzīve ir dota. Un tāds, kāds tu esi, Dievs tevi pieņem nevis tevis dēļ, bet tāpēc, ka viņš ir labs, tāpēc, ka viņš tevi akceptē. Un tad ir otrs jēdziens, kas ir svētapšana. Un svētapšana apraksta mūsu šo cilvēcīgo izaugsmu. Apraksta šo mūsu garīgo, jā, vienalga, kā to sauksim, pilnveidošanās procesu. Un Luters teica, tas drīzāk izriet no šīs iekšējās pārliecības, ka es tieku akceptēts. Nekā ir priekšnoteikums vai solis uz to,
lai šo akceptu sajūtu piedzīvotu. Un tagad teiksim sarežģīto lietu un nāksim atpakaļ pie meditēšanas un pie mūsu garīgās dzīves. Tā lieta, ko es vēlos jums pateikt, ir, ka mums ir jāizveido mūsu prātā, un tas nav, manuprāt, vienkārši uzdevums. Varbūt jums tas ir ļoti viegls. Man tas neliekas vienkārši uzdevums. Bet mums ir jāmēģina izveidot savā prātā šī tāda kā tāda schēma vai kaut kāda tāda, tāds pārskats, kurš saka interesantu lietu. Mēs katrs atrodamies ceļā. Mēs katrs vēl tikai topam. Mēs katrs esam aicināti savu potenciālu atklāt un realizēt. Bet vai jūs varētu iedomāties, ka pilnīgi viso šajos ceļa posmos, arī taiskaitā pašos sākotnējos, vai tur, kur mēs esam gājuši uz priekšu, un tad mēs esam nokrituši un atgriežušies atpakaļ, visos šajos posmos, mēs vienlaikus esam lielās realitātes akceptēti. Respektīvi, nav tā, ka tad, kad mēs izaugsim, tad mēs būsim akceptēti. Un nav arī tā, ka tas, ka mēs esam akceptēti, nozīmē, ka mums nav jāaug. Un vēlreiz Luters tātad to nošķīra savu šo lietu. Tavs vērtējums, tava novērtēšana iepratī realitātei ir vienkārši dāvana. Respektīvi, tu tiec pieņemts tāds, kāds esi. Bet vienlaikus tu esi aicināts veidoties un augt. Un vienīgā analoģija, ar ko es to, viena no analoģijām, ar ko es to priekš sevis mēģinu tā skaidrot, ir, ka jūs iedomājaties, ka dārzā aug, man liekas, es jau pieminēju nesen to, bet labi, dārzā aug ābele, vai ne? Un šajā ābelē ir ābole, kas ir aizmetušies, viņi vēl ir skābi, viņi vēl ir nepilnīgi, bet viņi jau ir ābole. Un tas nozīmē, ka es esmu cilvēks, kurš jā, no vienas puses esmu pilnīgi ok ar to, kāds es šobrīd esmu, un otrs puses es labi saprotu, ka tas, kāds es šobrīd esmu, nebūt nav tas, kāds es varētu būt un kāds es savā laikā būšu. Tā ir tā māksla. Pieņemt sevi jau tagad un vienlaikus nepārvēst to par iemeslu neko tālāk nedarīt un nerealizēt savu potenciālu. Un man liekas, ka šādā nozīmē meditācija, kā šīs apstāšanās un uzticēšanās laiks, mums parāda, ka šo lietu mēs praktiski varam tikai tādā kā ritma vai pulsācijas veidā savā dzīvē realizēt. Proti, ka ir posmi, kuros mēs esam viscaur investēti tajā darbībā un aktivitātē, kur mēs mēģinām pilnveidot sevi un veidoties par normāliem cilvēkiem un tā tālāk un tā joprojām. Un tas ir mūsu kalpošanas vai aktivitātes laiks. Bet tad ir šis meditācijas brīdis, kura centrālais pieteikums tomēr ir tas, ka jau tagad tu drīkst apstāties un jau tagad tu drīkst zināt, ka tu esi Dieva bērns. Tu esi pilnā mērā jau tagad Dieva darbs. Nepabeigts ar brīnišķīgām izaugsmas iespējām, bet jau tagad Dieva darbs. Priekš manis tas palīdz neizveidot šo kā pretrunu, bet vēlreiz kā tādu zināmu ritmu. Un paturēt abas divas šīs izjūtas vienlaikus manā apziņā pastāvošas vai klātesošas tīrā veidā. Jo, redziet, vēlreiz es atgādināšu, ka dažādos dzīves posmos mums ir dažādas tās intereses. Un, piemēram, mūsdienu situācijā šī izaugsmes un pilnveidošanās un pašpilnveidošanās ideja ļoti daudziem cilvēkiem liekas ļoti simpātiski. Viņi saka, kā tad mēs tā vienkārši pieņemsim sevi? Kā tad mēs tā vienkārši akceptēsim visu, kas ir? Nē, mums taču vajag augt, mums vajag transformēt lietas, pasaulē tik daudz netaisnības. Un tā tālāk. Un viņi to redz kā neapšaubāmu pretrunu, un līdz ar to noraida visu to to garīgumu spārnu, kas īstenībā akcentē šo Lutera savā laikā pirmajā vārdā ietverto konceptu. Proti, ka kaut kādā nozīmē tas, vai es esmu mīlēts vai nē, nav atkarīgs no manis. Šī realitāte mani vienkārši akceptē. Un savukārt, apzinoties šo lietu, apzinoties, ka es esmu pieņemts un akceptēts, man ir rodas cita veida motivācija augt un
tapt. Tāpēc, ja mēs šodienas pasaulē norijam to ideju par to, ka mums vajag augt, lūdzu, nebrīnīsimies, ka kādā brīdī mēs sākam sajust milzīgu spiedienu. Nu tādu, ka tev, ja saprotat, tas apmēram tā kā tam ābolam kāds stāvētu klāt un teikt, tev ir jāaug, tev ir jānobriest, tev ir beidzot jākļūst tādam, kāds tu esi iecerēts, vai ne? Un jūs saprotat, ka uz ābolu mēs varam tā daudz runāt, bet nu diez vai. Nē, starp citu mēs varam pēc tam teikt, es tur katru nedēļu gāju, katru dienu, katru vakaru gāju, teicu tam ābolam, tu tikai audz, un ziniet, viņš izaug arī. Saprotat? Baigā lieta. Īstenībā droši vien manas dēļ nebūtu es gājis, droši vien nebūtu izaudzis. Ja? Protams, tad arī falsifikācija mums liekas, ka caur to, ka mēs runājam par šīm lietām, mēs viņus tā baigi ietekmējam. Īstenībā, protams, viņus notiek daudz dabiskāk un netveramāk. Bet uzmanoties no tā, ka tas, kas pirmā brīdī mutē ir salts, vēderā mēdz būt rūkts. Tas, kas man liekas, tā ir tāda laba formula, tā es varu sekot, vienā brīdī pārvēršās par kaut ko, kas man moca. Un kas manī rada milzīgu nedrošību un nemieru. Un savukārt kaut kas cits, kas pirmā brīdī varbūt ir grūti saprotams un satverams, vēlāk izrādās, ka tas mani veido, tas mani dziedina. Ja? Tātad mēģinājums šeit izveidot kādu ļoti racionālu sistēmu, kura tagad nu, visu to saliks pa plauktiem vienreiz pa visām reizēm, varbūt nav tas labākais, jo tāpēc, ka mums vienmēr būs jautājums, kā to pielietot, kādā veidā, kad tad dot sev to atlaidu un kad nē, un kad skatīties vienā veidā, kad otrā veidā. Bet šovakar es gribētu jums vienkārši likt pie sirds kā tādu līdzsveru punktu tam, ko mēs pagājušreiz runājām. Atceraties, mēs runājām par 21 dažādu prasmi, ko nozīmē garīgā inteliģence. Un tas tā, nu, protams, no vienas puses iedvesmo, ka tagad mēs tās prakses varētu apgūt, ka mēs varētu tagad visu to darīt. Bet kā līdzsveru tam, šo vienu koncepciju, ikreiz, kad es speru kādu soli, ir vērts sev atgādināt, ka es esmu pieņemts un akceptēts un pieņemams jau tagad. Tāds, kāds es esmu. Un, nu, kristietība to mēģina vēl vienā citā veidā risināt, mācīdama, ka, lūk, radītājs vai Dievs ir tas, kas mūs akceptē. Un, faktiski, mūsu aicinājums ir augt pretī viņam, kļūt līdzīgākam viņam. Tad, iedomājieties, kļūt līdzīgākam tam, kas mūs akceptē. Tātad no vienas puses viņš mūs akceptē, un tas nozīmē, ka mēs vienmēr to paturam savā priekšā, bet no otras puses mēs esam aicināti augt pretī tam, lai arī mēs būtu spējīgi sevi un citus cilvēkus pieņemt, lai mēs būtu spējīgi viens otru dzirdēt, viens ar otru kopā dzīvot. Tas ir tāds veids, kā mēs varam saprast Bībelē aprakstīto uzdevumu, ka cilvēks ir radīts pēc Dieva tēla un līdzības. Ja? Tātad mūsu uzdevums ir līdzināties viņam, bet viņš ir tas, kas vairāk par visu un visiem ir spējīgs un gribošs mūs pieņemt un akceptēt. Ja? Tāpēc, ja Luters savā laikā sacīja, ka cilvēks līdz mūža galam paliek vienlaikus svētais un vienlaikus grēcinieks, viņš jau toreiz šīs ļoti atšķirīgās garīgās strāvas, kas mūsdienās cīnās, kur viens saka, jūs kristieši ārprāts, jūs cilvēks dzenat neirozē iekšā, jūs viņiem radat vienkārši nepātrauktas vainas sajūtas, jūs viņus dzenat, jūs viņiem liekat tur, nezinu, nedabīgiem palikt, iet pretī saviem instinktiem, pārvarēt nemitīgi sev. Un īstenībā, klausieties, draugi, tas ir jautājums, nu? Vai mēs esam vienkārši dzīvnieciņi vai nē, un vai mēs varam tomēr sacīt, ka mēs esam, jā, mēs esam dzīvnieki, mēs esam, teiksim, būtnes ar visām izrietošajām sekām, bet mēs varam to pārspēt. Mēs varam nedarīt tā, kā mūsu bioloģija vien mums to saka. Un cilvēks saka, nē, tas ir pārāk trāk, ka es labāk apsēdīšos un sapratīšu, ka viss ir viens. Un viņi saka, jūs kristieši esat sliktie. Un savukārt kristieši saka, jūs tur tikai nemeditējat. Jūs tur apsēdīsties un jūs vēl iedomāsties, ka jums viss ir kārtībā, bet jums nav kārtībā. Jūs esat briesmīgi cilvēki. Nu, tā kristieši nesaka, bet nu, tā doma. Respektīvi, nekad neaizmirstiet par to, ka ir vēl ļoti daudz neatrisināts lietas. Un tad viņi tur savā starpā cīnās. Kā man paturēt šo spriedzi sevi?
Un kā es sākumā teicu, var jau būt, ka jums tā nav problēma. Var jau būt, ka jūs kaut kā mākat viņu ļoti labi savienot, tad es labprāt paklausītos, kā jūs tā eleganti to priekš sevis formulējat un jūtat. Bet lūk jau 16. Gadsimtā šīs divas strāvas pašas kristietības iekšienē bija labi pazīstamas, un Luters teica, mēs esam svētie un grēcinieki līdz mūža galam. Svētais, tas nozīmē, ka es esmu Dieva mīlēts. Mīļie draugi, meditācija mums to māca. Meditācijas pamata uzdevums ir lūkšanas, šajā lūkšanas formā mēs mācamies saprast, ka komunikācija ar Dievu ir nevis komunikācija, kuras pamatā ir tas, ka ir slikti ar mani, ir slikti ar šo pasauli, visam ir jābūt savādākam, un tagad nu es te esmu, lai izlūktos kaut kādu bišķītiņu iespēju, vēl bišķiņu laiku, vēl mazlietiņu kaut kādu varēšanu, un tad nu es būšu kaut kas. Nē, komunikācija ir ar to, kas mani ir radījis un atvedis līdz šim brīdim. Es esmu mīlēts cilvēks. Bet vienlaikus es esmu grēcinieks. Un es tikai atgādināšu to, ko jūs atceraties varbūt no tie, kas esat nākuši šeit uz iesveicas mācībām, jūs atceraties, ka vārds grēks, ko mēs te tā viegli bieži vien kristietības iekšienē lietojam, grieķu valodā nozīmē netrāpīt mērķi. Hamartijam bija netrāpīšana mērķi. Un ja mēs runājam par grēku, tad mēs runājam par situāciju, kas tika ņemta, kā tas tēls ir ņemts no antīkajām spēlēm, kur, teiksim, tu noliec attālumā to mērķi, vai ne, buļļaci, un tad tu paņem šķēpu vai bultu vienalga, un tu mēģini tajā mērķī trāpīt. Tu mēģini to šķēpu iemest. Un tu bieži vien netrāpi, sevišķi, ja tu neesi trenēts, ja tu nezini, kā to darīt. Un tas nenozīmē, ka tu aizšauj pāri, tur nenormāli tālu. Biežāk tu vienkārši nemaz nevar aizmest to šķēpu līdz tam mērķi. Tas ir, kas ir hamartija. Netrāpīt mērķi. Nesasniegt to, kas tu patiesībā esi un vari būt. Ja. Un tas ir vienlaikus patiesi. Vienlaikus patiesi. Es jau esmu akceptēts un vienlaikus es esmu aicināts augt, es esmu spējīgs augt, un es esmu aicināts augt. Un tas ir, ko nozīmē šis vārds, ka es esmu grēcīgs līdz mūža galam. Man vienmēr ir ko pilnveidot. Man vienmēr ir, kur spērt nākamo soli. Un man ir tāda sajūta, ka tikai tad, ja mēs šos divus aspektus, šo spriedzi noturam sevī, mēs esam spējīgi izveidot patiešām veselīgu izjūtu un izpratni. Tā skaitā arī par meditāciju, un tā skaitā vispār par to, ko mēs savās garīgajās praksēs daram. Kā jau teicu, savā laikā kristietība sašķēlās. Vieni teica, nedrīkst cilvēkiem teikt, ka viņi ir pieņemami jau tagad, jo tad viņi būs slinki, viņi neko nedarīs, jūs viņam nevarēsiet neko iedot, viņi vienkārši izlaidīsies, teiksim tā. Un citi savukārt sacīja, ja tu cilvēkam neiedod šo pamatdrošības izjūtu, tad arī visi tie viņa garīgie centieni un labie darbi bieži vien ir šīs iekšējās nedrošības intonēti un līdz ar to neīsti. Piemēram, ja tu mīli otru cilvēku tāpēc, ka tev ir sajūta, ka savādāk Dievam es neesmu akceptējams, tad tas nozīmē, ka ne jau es mīlu to otru cilvēku, bet es izmantoju šo otru cilvēku viņu mīlot, lai krātu punktus šajā lielajā spēlē, kur es ceru nez kā, nez kaut ko izdarīt un par kaut ko kļūt, lai tad beidzot es varētu ļaut sev sacīt, es esmu pieņemams, es esmu mīlēts. Un tāpēc vienlaikus jau un vēl nē. Jau un vēl nē. Un es aicinu jūs šajā vakarā vienkārši katru aizdomāties par to, kas šobrīd ir jūsu aktualitāte. Jo kādos dzīves punktos man ir nepieciešams sevi sapurināt un sacīt, man ir jāaug. Es esmu, kā teikt, pārāk varbūt apstājies pie tā, ka jau viss ir. Un kādos punktos taisnot otrādi. Man ir jāmācās sevi mazliet apturēt un sacīt, pat ja es neko neizdarītu, pat ja es vienkārši sēdētu un būtu Dievu priekšā, es vienalga būtu viņa bērns. Es vienalga būtu pilnā mērā mīlēts, pilnā mērā akceptēts. Un tas ir pamats, uz kur es stāvu. Tā ir tāda pašpārbaude, kur ir vērts ik pa brīdim savā dzīvē veikt.
Ja? Tāpēc garīgums nav tikai prasmes, garīgums nav tikai, kas man ir jādara un jāsasniedz un kāda man ir jābūt. Garīgums ir arī šī mācīšanās saprast, ka es esmu pieņemts un akceptēts jau tāds, kāds es esmu. Un šis ritms izpaužās mūsu aktivitātēs un mūsu meditācijā. Ok. Varbūt kādi jautājumi, komentāri? Mums ir laiciņš tam. Lūdzu. Aha, paldies. Tās ir labas ziņas. To kādreiz sauc par evaņģēliju. Vecos laikos to sauc par evaņģēliju. Jā. Labi. Jā, droši. Jā. Nē, ar to racionālās sistēmas veidošana ir tā, ka, piemēram, arī paši luterāņi savā laikā šo visu tiešām uztaisīja par tādu ļoti mehanizētu lietu. Pēc tam viņi tā kā paši atgāja no tā nost, bet bija viens tāds periods, kurā likās, ka nu, tā tad šī lieta ir tāda ļoti skaidra, vai ne? Ka no vienas puses mēs visi esam grēcīgi, no otras puses mēs visi esam attaisnoti, no trešās puses mums visiem ir jāaug, un tas ir tā ļoti mehāniski. Un, piemēram, tu vari lasīt kaut kādas tur grāmatas par to, kā mācītājiem vajadzētu, teiksim, sprediķi konstruēt, un tad tur ir tieši tā doma, vai ne, ka sākumā tu visiem es aicināts tā riktīgi iestāstīt, ka ar viņiem ir diezgan slikti pēc būtības. Bet tad tu viņiem pasaki, nu jā, bet Dievs jūs pieņem, vai ne, un tad nu, tā galvenais ir to nepateikt vienā teikumā, bet nu, pastiept arī to daļu bišķi garāk, lai nu, kaut kā tur izlīdzsvarot tās lietas. Un tas iznāk tā ļoti mehāniski. Un iznāk, ka es kā mācītājs vai es kā lasītājs esmu tas, kas tagad pieņem tos lēmumus, vai ne, un tagad sev tur pašam pasaka jā, tagad miers Induli ir jau labi, atceries, ka tu esi pieņemts, un kādā citā brīdī es sev saku jā, bet atceries, ka tu taču esi aicināts augt, un tu vari augt, vai ne, un tā. Un atkal, ja jau manī jau ir tā lielā līdzsvara izjūta dzīvē, tad jau viss kārtībā, tad jau es tur mācēšu, teiksim, kaut kā varbūt pareizi tās proporcijas sadalīt. Bet ko man darīt tad, ja man kādreiz tā lielā līdzsvara sajūta nav? Ja es, piemēram, no savas ģimenes esmu iemācījies, ka īstenībā nu, tāpat vien jau es īsti neesmu nekas vērtīgs un nekas pieņemams. Un īstenībā man ir jāuzvadās un man īstenībā ir jāpierāda sevi. Un tādēļ es esmu labs un tādēļ es tieku mīlēts. Kā man to līdzsvaru tādā brīdī atrast? Un es sacīju, ka tas izejas punkts bija, tas, ka nu, teiksim, šie teologi saprata, ka beigu beigās vienīgais veids, kā to savienot, nu, tā, kaut kādā netika racionālā lietā, ir tas, ka mēs tā tad esam aicināti stāstīt un runāt par Dievu, kurš mūs akceptē, kurš mūs pieņem, kurš ļauj mums būt, kurš ļauj un grib, lai mums visiem labi klājās, un kurš mūs mīl. Un mēs sakam, tas ir tas, uz ko mēs esam aicināti tiekties. Un tanī brīdī, jūs saprotat ideju, mēs vienlaikus pasakām, ka Dievs ir tas, kas mūs mīlā akceptē, pieņem un tā tālāk, un vienlaikus mēs pasakām, tas ir kaut kāds izaugsmas process, kur tu vari viņam tuvoties. Jo kā jūs, man liekas, vienā no lekcijām es esmu to pieminējis, ka nu, tas tāds varbūt jocīgs izteiciens, bet nu, tomēr, ka garīgajā pasaulē, ja mēs, piemēram, sakam tuvoties Dievam, man mums vajadzīja tuvoties Dievam. Vai mēs kādreiz sakam, cilvēks attālinās no Dieva. Garīgajā pasaulē attālums jau nav fizikāls lielums. Mēs tā, es ceru, saprotam. Bet vien tuvākais veids, kā mēs to varam saprast šo valodu, ir, ka tuvo, ja, piemēram, kāda ideja man ir tuva, tad tas nozīmē, ka mana ideja un šī ideja, mana noskaņa un šī cilvēka noskaņa ir līdzīga. Respektīvi, tas, kas ir līdzīgs, tas ir tūs. Un, ja, piemēram, kaut kas ir ļoti atšķirīgs, tad tas ir pilnīgi tālu, tas ir tā kā pretējās debes pusēs. Un tāpēc tuvoties Dievam, tas patiesībā nozīmē ne jau ko citu, tas jau nenozīmē kaut kur tagad, es nezinu, vai ne, to mēs saprotam. Tas nozīmē, ka es savā attieksmē pret sevi un citiem cilvēkiem mācos augt un veidoties un kļūt viņam līdzīgāks. Bet jums, protams, ir taisnība, ka šīs racionālās schēmas, šis nošķīrums var ļoti vienkārši palīdzēt nodiagnosticēt, kas ar mani notiek. Un kāpēc varbūt kādos dzīves brīžos mēs jūtamies slikti. Jo,
ja mums nesaka, ka mums ir jāaug, arī tas var likt mums justies slikti. Tieši tāpat, kā kaut kādā citā brīdī, mums var likt justies ļoti slikti šī pārspīlētā intense. Tā it kā es varētu tagad sevi vienkārši pārstruktūrēt, pārlaust, un ka tad es kaut kas būšu lielās realitātes priekšā. Ja. Tāpēc, jā, nu, es domāju, ka ir vajadzīgs par to domāt, bet vienlaikus nepārvērst to par kaut kādu tādu man, instrumentu manās cilvēcīgajās rokās, ar kuru tagad es tīpaši citus tā ļoti mehāniski realizēšu. Nu, dīdīšu un ietekmēšu un veidošu. Ja. Varbūt vēl kaut kas. Jā, kā nekļūt varmācīgam pret sevi veidojot. Nu, tas ir tas stāsts. Tas ir tas lielais stāsts. Un es domāju, ka ir divas kategorijas galējības. Un viena kategorija saka, ka patiesībā, nu, mums ir tur sevi jālauž un nepārtraukti sevi jāmoc. Un ja tu nejūties pietiekami lielā spriedzē un pietiekami slikti par sevi, tad tu neesi tā kā vajag. Un otra galējība atkal, kas kaut kā mēģina sacīt, nu, tas viss ir nepareizi. Un nekāda izaugsme nav iespējama un nav vajadzīga. Es domāju, tāpēc es sāku ar to, ka izklausās banāls jautājums, kā savienot Dieva mīlestību ar garīgās izaugsmes imperatīvu, bet tas nav banāls jautājums. Tas ir viens no eventuāli pašiem svarīgākajiem un tādiem, nu, līdzsvara jautājumiem, ar ko mums nāk saskarties. Jā. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim.